Ēdīte. Ja skaties, ir cenas ir tādi. Vētā. O! Gribēja paņemt visu tās tītas nebija. Pasūtīt. Nu tās popi. Jā. Bet nav pievedumu. Nav. Šobrīd nav pievedumā. Neko nevar darīt. Viņi pasūtīja, pasūtīja visu. Bet nav pievedumu. Ot kur sūdrāvā. Ot tā. Lūk tā. Nu tā. Ah, ko var darīt? Tas ir labi, ka tu atnāci ātri uz no mezgiem. Ātri. Ātri atlūkusies uz to no meza variantiem. Tev to traukas abas pilnas pievandīja? Jā. Ah, kas tur? Tajā vietā ļoti meleņu. Tur ir, jā. Tur vēl var ātri. Viņa ātri var pilnas. Tur vēl var. Var pilnas. Es sākās vēl johai, bet tā kā jārā vispār uz citu puzi pataisu. No jā, nu. Vispār, jo. Nē, ja tā pastaigā, es domāju, var atrast. Es neesmu iesmēt. Nē, jau visi jau izmeklējuši. Nav jau tā, ka viss izlosīts. Paklausies, Andri. Jā. Es nekad tev neesmu iesmērējis labās meleņu vietas. Mani kā ievedi, tev mani gariņš. Tāpēc to paliek spēlē. Paldrauks. Mazājās kaču paukšu, bļeģi. Ēģiptes kaķis. Kāds Ēģiptes bija? Ēģiptes mani kaķis. Ēģiptes kaķis vispār bez spauga, šitam spauga ir, bļeģi. Mani Ēģiptes kaķis. Staigās. Kā tik ne arī bija. Tā kaķene medīga ir. No. Mani visas privilēģi. Mani dzīvo kā draugi. No kā savādāk, bļeģi? Kā draugi. Spauga kumšķi, bļeģi. Nevajag viņus aiztīt. Tu neviens jau neaiztīt. Nevajag lūdzu aiztīt. Viņi nav vainīgi. Nespēj kā. Ne. Viņus nevajag aiztīt. Lūdzu. Spolu kumšķīši, bļē. Nu, kas par to? Nevajag aiztīt. Tu jau var spolu kumšķīs, bļē. Nu, kas? Nu, es esmu, jā. Spolu kumšķīs, bļē. Kāda tev daļa? Nu, pīzdā nāk. Un ko tu dari tev? Neko nedaru, ko var darīt, bļeģi? Spalvu kumšķis tu, bļeģi. Ko var darīt, bļeģi? Ietu, tu mani šķēļ. Žurka. Šķūtos. Skrūves birst ārā. Šķūtos, vai tas mutrē neiedarīt? Ani pizdēļi. Tam spalvu, šeit spalvu kumšķi šķiltavas, bļē. Es tam atdod atpakaļ na rodinu, bļē. Es jau tikai ropu, tu esi jau galīgi apkipuši bļē. Domā kā labā, bet iznāk veču un sliktāks. Te kā atnāk vesela kompānija, tā ir caur. Nezinu, ko darīt. No ko darīt, bļeģi, nāk? Nihu jā, neliet vienkārši. Zē, ka tu jāsi togas gaisā. Jā, gandrīz tā. Jā, gandrīz tā. Lai viņu savu pārosīt vajag, nāk, tur jau tā huiņa. Nē, nu, bet vinnēsi tā. Vinnēsi tāpat. Vinnēsi tavu. Ā, es jau lupenes vēl piešautu, vēl jāņogas ar... Pārlasīt vēl pustundas laikā. Man tik skaidrīt. Nezinu, es bļeģi fērnu stundu, bļeģi pisos. Nu, nezinu, bļēt, kuji viņu zinu. Ne, tā kā tev tur lapas ir, tur ir žopa nāk. Es zinu, bet var pārlasīt. Nē, bet pārlasīt var, jā. Ā, kas ir pret vēju, solons un vēju un... Nezinu. Tāpēc jau man ir, vēl tu saku, tā imitēm. Vakar ar tas kas, jau vakar. Kruč, tā kā viņš saka fēnu. Nu ar fēnu, nu, bļe, tev ir tā elektrības. Nu, štie akī barā, bļe, ko tad tev var izdarīt ar fēnu?
Par sveci, sveci vēl trību neražos, bļa. Aizvalsim pie Andra un būs elektrība. Tev arī, bļa, stupuņos ar elektrību, pričo mēs tik nākli. Ā, nē. A, nāk labāties, dēc stupuņos. Viņš aizbraucas tur. Ar tik būt labi. Pie kaimiņa var aiziet. Pie kaimiņa elektrība? Jā, kāpēc ne? Kaimiņš vai spaini atnes elektrību, bļa, 10 litri paprasi viņam, bļa. Ā, pukuj. Dari, ko ir? Elti, kaimiņš, Raivo, šķūnītī, stekars, un pult ārā. Tie mārķi aiziet uz veikalu kabo garo kapelu paņi. Tu sev sāks rest rauti. Ko? Tad tu tos lūžus sāks. Kas? Lūžus, kad sāks rest. Nevaru. Gan izvaiz mutis paņēma, nā. Nu. Eju, nu ahuj, neapgāz tik, bļēd, galdu pašu svarīgāko, bļēd. Būs tā kā jau stāstīt. Gāja tur, kur tā pirts. Asīvēt, es šausies. Tās pudeles apgāzu. A, tu man pajautā, viņa jautā. Kurā vietā, veikalā? Tur, kur man raugs teica, kur tušas, tur augšā viesnē. Nu? Ir pudeles apmetēji. Benzen kalonkā iekšā. Un apdzēles. Kalonkā. Gājas iekšā viesnīcā, durvis sajaukusi. Pakrivuši. Pudeles apgāzes, sagāzes, policija klātnāk. O, jopani. Nē. Ka labi tu priešies ārpusē, bet kā gājas iekšā viesnīcā, durvis sajaukusi. Bļeči pļaudās kā kamielis, bļeči. A tu pasaki, kā esi iepriekš teicis to momentu? Un to mēs. Kas jau tikas? Aprēba, sarēba, durvis sajauca uz viesnīcu. Un iegāja nepareizā pusē. Atvara pudeles stāvējušas visu. Nī pizdā, visu ripa. Nu savēlās. Un policija prāsa. Jā, bļēc. O, pakrīvuši. Tā būja riktīgi samaksāt. Nu, es tik laidēju. Bet tur jau starp citu dušas ir. Jā. Nu, jā. Apā